Re, viss ēters ir te! Bet Stradiņa slimnīcā šovakar mūzikas skaņu ieskauta. Akcijā attelpa savējiem pie slimnīcas A korpusu notika koncerts mediķu atbalstam. Ziemassvētku noskaņu radīja etnomūzikas grupa Tautumeitas un Gorangora. Par to turpināja Kīnca. Vieni tikko beiguši maiņu, citiem sākas nakts dežūra. Tie, kuri var, izraujas no nodaļām uz mirkli prieka. Skaisti, tiešām skaisti. Paldies par tādu atelpas brīdi, ja? Mediķi, īpaši no Covid nodaļām, atzīst, ka spēku turpināt rod sevī. Ir sliktāk brīži, ir labāk brīži. Nu, tā motivācija jau pārsvarē jāatrod katram sevī. Šeit labos kolēģos. Man noteikti mūsu komanda un mūsu kolēģi. Mēs nevaram padziedāt, jo nu, vienkārši tiešām asaras birst skatoties uz tiem ārkārtīgi sirsnīgajiem cilvēkiem, kas tik ļoti ziedojās citu labā. Viņi varbūt jūtās nenovērtēti, tāpēc es gribu pateikt, ka mēs esam ļoti pateicīgi viņiem. Ir šī potenciāls izdegt ārstiem, jo vienkārši neredz tam galu. Tieši tādēļ Hospice LV atkal aicina dot attēlpu mediķiem, sūtot viņus 3 dienu garā atpūtā uz Latvijas laukiem. Un organizācijas kontā jau vienāk pirmie ziedojumi un pirmie pārsteigumi. Kungs no Kurzemes raksta, šis būs tikai Kurzemes mediķiem, vairāk kā 2000 eiro. Tā kā tādi mēs šeit Latvijā esam, mēs, protams, gan strādāt, gan atpūsties, un mūsu mediķi to noteikti ir pelnījuši. Labā sirds, tik reti bija mājās, vienmēr līdz man ļaudīs klīdusi. Jā, bet sirds, kur tev tik melnas kājas, Aikīns Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.